Labdien visiem! Mani sauc Sarma, pārstāvu projektu Profitbox, un šodien jums ļoti īsi gribu pastāstīt tieši par šīm iespējām, ko jūs varat saņemt, ja jūs izlemjat tātad piedalīties šī projektā un tātad pastrādāt. Tātad kompānija, kad veidoja šo te projektu, tika ņemts vērā, lai katrs cilvēks varētu atrast tieši to, ko viņš meklē, lai katrs, kuram ir vajadzīgi šie papildus ienākumi, vai varbūt arī tie, kam ir jau internets vairāk kā profesija, varētu atrast tieši to, ko viņi meklē, gan sava laika izteiksmē, gan arī tātad nopelnīto līdzekļu izteiksmē, jo mēs katrs šeit varam izvēlēties, cik mēs daudz gribam darīt, cik mums ir brīvā laika vai cik mēs vispār gribam strādāt, ja? Un atkarībā, cik tad, kuram mums ir tas vajadzības līmenis, ja? Cik mēs gribam nopelnīt. Tā kā katram, kurš piedalīsies šimī projektā, ir pilnīgi atsevišķas iespējas, katram pēc viņa vēlmēm. Nu tā. Šodien pastāstīšu ļoti īsi par stratēģiju, kādā veidā, sākot tātad piedaloties šī projektā, kā strādāt ar tieši Greenboxu. Jo mums ir divas platformas, ir Profitbox un ir Bombox, ja? Tad šī, kas ir Profitbox, Greenbox, ir arī Bluebox un Redbox, ja? Šī platforma ir ļoti interesanta ar to, ka šeit nekas nenotiek automātiski. Viss jums ir jādara pašiem ar savu roku, un tas patiesībā ir pats interesantākais. Ja? Jums, ja ir, pieņemsim tādu situāciju, ka daudz saka tā, ka es labprāt kaut ko padarītu, bet man nav cilvēku, ko uzaicināt nevienā projektā, tad šeit jūs varat darboties arī pats, ja, bet tad ir jāsaprot, kad būs jāpērk papildus kloni, būs jāvirza pašam sevi tātad pa šiem te matricu galdiem no viena līmeņa uz otru līmeni. Nu, un tad, kad jau rodās rezultāts, tad jau noteikti arī jums atradīsies kāds draugs, kuram jūs varēsiet parādīt, cik tas patiesībā ir interesanti un vienkārši. Tātad sāksim ar pirmo, tātad Greenbox 1. Greenbox 1 mums ir domāts, tātad domāts vairāk kā tāds ieskriešanās galgts, ja, lai sagatavotu tātad visus savus biznesa profilus tālāk uz otro, trešo un ceturto Greenboxu. Ja. Un kādēļ tā? Tādēļ, kad ir ļoti svarīgi sagatavot šos galdus, lai viņos būtu pēc iespējas mazāk brīvu vietu, lai jūs pēc iespējas ātrāk tiktu uz nākošiem līmeņiem, kur jau ir ļoti, ļoti jūtamāki tātad šie te bonusi un arī tās saucamās jaunās biznesa vietas vai kloni. Tātad, tā kā šī pirmajā galdā, kas ir Greenbox 1, ja, mēs strādājam tieši ar kloniem, jo sistēma mums dod gan no Bomboxa, gan no Greenboxa jau gatavas, tātad izveidotas jaunas biznesa vietas. Viņas ir līdzvērtīgas absolūti tai vietai, ar kuru jūs startējat projektā. Un dod jums pilnīgi visas izmaksas, kas ir paredzētas pēc mārketinga. Tādēļ šo pirmo platformu mēs izveidojam tā, kad mēs neieguldam papildus līdzekļus, bet arī patiesībā no šīs platformas nenopelnīsim. Mums paliks tik, cik mēs iztērēsim, tik arī mēs saņemsim atpakaļ. Ja? Un tātad, ja mums ir šāds galds, šeit ir septiņvietīgie galdi, tad ļoti svarīgi, lai jums būtu tātad šī augša, tā saucamā cepurīte, jau pilna, tad, kad jūs sākat pildīt galdu. To jūs visu varat redzēt kabinetā, tā atverot gan savus klonus, gan apskatoties savas pirmās līnijas, otrās, trešās, ceturtās, ja, un tādā veidā mēs arī palīdzam ļoti komandai sākt attīstīties, it sevišķiem cilvēkiem, kas tikko ir uzsākuši, palīdzam viņiem, rādam, kā tad ir tie kloni jāliek, lai jūs tiktu uz nākošajiem līmeņiem, kur jūs saņemsiet reālu bonusus, reālus naudas izteiksmē. Ja. Lūk tā,
Tātad, kad mums ir galds ar četrām brīvām vietām, ja, ko mēs darām? Tātad, pēc mārketinga no pirmās vietas, kas tātad ienāk šī apakšējā, ja, apakšējā līmenī uz galda, no pirmā cilvēka, kas šeit ienāk, nav svarīgi, vai tas ir jūsu uzaicināts cilvēks, vai tas ir klons nopirts, vai tas ir klons no sistēmas, ja? Vai varbūt tas ir kāds partneris no jūsu sponsoru, ko sponsors ir ielicis jūsu galdā. Jūs saņemat tātad pirmo izmaksu. Ja, arī galda cena ir 400, šeit būs runa par rubļiem, bet jūs to visu varat apskatīties arī pēc tātad kursa, jo mēs Eiropā naudu vadam ārā tātad vai nu dolāros, vai nu eiro, vai nu USDT, ja, katrs pēc vajadzības. Tādā veidā, kad ja mēs esam šeit augšā, tātad ar 400 ienākuši uz šī galda, ja, tad tiklīdz šeit iestājās pirmā vieta tika aizpildīta, jūs šos 400 saņemat atpakaļ bonusu veidā. Un tad mēs parasti pērkam šeit pirmo savu klonu, nopērkam pa naudu un tajā mirklī, kad mēs viņu ieliekam šeit, mēs saņemam atpakaļ 400. Savukārt tālāk mēs strādājam ar savu sponsoru, ar cilvēku, kurš jums izstāstīja, kad ir šāda iespēja, ir šāda veida projekts, kurā jūs varat būt papildus ienākumus. Arī sponsors pēc tātad marketinga plāna, tad, kad uz jūsu galda ienāk otrā vieta, aizpildās, viņš saņem arī 400. Un šeit nopērk klonu, tātad sponsors. Un sponsors arī saņem atpakaļ savu ieguldīto naudu. Tātad mēs neesam iztērējuši, neesam arī nopelnījuši. Kas notiek tālāk? Otra, trešā, ceturtā vieta jums izveido uzkrājumu, lai jūs varētu iet uz otro galdu. Ja? Un ko mēs liekam šajās brīvajās vietās? Jo mēs sapildījām galdu, tātad mums ir tā saucamā cepurīte, un ir tātad aizpildīta šeit jau divas vietas, bet divas ir tukšas. Tātad liekam vainu jaunos partnerus, kas tikko pievienojās projektā, un vispareizākais būtu, ja jaunais partneris startētu ar tā saucamo zelta trīsstūri. Tātad pats, tātad viņš ir pats augšā galva, cepurītē, un apakšā ir divi viņa pleci. Lai viņš varētu sākt veidot šos galdus. Ja? Vai nu šeit mēs liekam klonus, tātad viens klons, otrs klons, kas nāk no sistēmas. Vai nu šeit ienāk kāds, pieņemsim, jūsu komandas partneris, kurš tādī mirklī, tātad ir saņēmis vai nu klonu, vai nu arī viņam varbūt ienāk kāds partneris. Ja? Un galds tiek aizpildīts. Ejam tālāk. Tālāk ir otrais screenboks. Otrajā greenboxā viss jau ir pa īstam, viss notiek tā, kā tam ir jābūt, un šeit sākās arī jūsu peļņa, jūsu reālā nauda, reālā laikā. Tātad galds izskatās tieši tās pats ar septiņām vietām, un tiklīdz mēs sākam aizpildīt apakšējo tātad šo te līmeni uz galda, tā no pirmās vietas mēs saņemam 400 bonusu. Bet jūs saprotiet, ka jūs jau vairs šeit neieguldat. Jūs jau esat to sakrājis iepriekšējā pirmajā galdā, un tātad jūs jau šo te ieliekat savā maciņā. Un skatieties, kur rodās kloni. Šeit jūs redzat, ka jūs saņemat pirmo klonu uz Greenboxu 1. Tātad, ja jums tur ir izveidots galds ar divām tukšām vietām, mēs jau vienu tukšo vietu varam aizpildīt. Otrais cilvēks ienāk, saņem jūsu sponsors 400. Ja tajā pirmajā galdā jūs abi divi nopirkāt, ja, un ielikāt, tad šeit, ja, tā tad jau jūs abi saņemat. Un arī jūs saņemat vēl plusā vēl vienu klonu. Tas nekas, kad ir jūsu sponsors saņēmis bonus, bet jūs saņemat klonu. Tātad jūs jau vienu šādu sagatavotu galdu esat sapildījis, un tātad cilvēks, kurš ir šeit augšā, nonāk Greenboxā 2. Ja? Šī gadījumā tātad trešā, ceturtā vieta ir jāaizpilda ar šādām tātad, vietām, kas jau nāk no Greenboxa 1, jo šeit neko jūs nevarat nopirkt papildus. Visi ir reāli, ar reāliem cilvēkiem, ar reālām biznesa vietām. Un arī tātad trešā, ceturtā vieta dod uzkrājumu un ejam tālāk uz trešo galdu. Trešais galds, tātad mums ir sakrāti 1600 un sākam pildīt tātad pirmo, otro, kā mums ir galviņa cepurīta aizpildīta, pildam tātad pēdējo līmeni uz galda un skatieties, šeit jau ir pavisam interesanti, ja?
Tātad mēs saņemam no pirmās vietas, kad aizpildām 400 uz izmaksu. Sponsoram arī samaksā sistēma 400. Savukārt jūs saņemat vienu klonu uz Greenboxu 2, uz to, no kura mēs tikko izgājām. Tātad, ja tur jums ir kāda brīva vieta, jūs ieliekat šo savu klonu, kurš atkal jums atnesīs šīs te pašas izmaksas. Ja? Otrā vieta jums dod atkal 400 izmaksā. Jā, un sponsoram arī 400, un jūs saņemat otru klonu uz Greenboxu 2. Jā, tātad atkal viena vieta ir aizpildīta ar jūsu klonu, kurš jums nesīs tātad peļņu, ka tiklīdz viņš atnāks līdz visām šīm te biznesa vietām, kas pēc mārketinga plāna paredz izmaksas. Trešā vieta šeit dod jums izmaksu un dod arī uzkrājumu priekš ceturtā galda. Ceturtā vieta aiziet priekš uzkrājuma. Ejam uz ceturto galdu. Ceturtais galds, tātad ceturtā galda cena patiesībā ir 2500. Tie mums jau ir sakrāti trešajā galdā. Mēs no kabatas neko ārā vairāk neņemam. Ja? Savukārt, tad, kad galds ir aizpildīts līdz šim momentam, kas sākās pildīt, tātad apakšējais līmenis, četras vietas, tātad ko mēs saņemam? No pirmās vietas mēs uz izvadīšanu saņemam 800. Jā, sponsors saņem 500, bet paskatieties, jūs šeit saņemat 3 klonus uz Greenboxu 1. Ja jums Greenboxā 1 ir sagatavoti galdi, kuros ir divas vietas brīvas katrā, kuras vēl ir jāaizpildā, tad jūs jau no vienas vietas esat aizpildījuši veselu galdu un jau vēl vienu vietu nākošajam galdam. No otrās vietas, kas ienāk Greenboxā 4, mēs saņemam atkal 800, sponsors arī saņem 500 un atkal mums ir 3 kloni, tātad mēs aizpildām to galdu, kurā mēs ielikām vienu no iepriekšējās vietas, tātad būs jau divi galdi sapildīti. Un vēl vienam galdam paliek, tātad trīs galdi ir aizgājuši uz Greenboxu 2, ja? Un tieši tādā veidā mēs ejam no līmeņa uz līmeni. Bet atcerieties, ka jums ir pašiem jāskatās savā kabinetā, un kad parādās šie kloni, viņi jāieliek sistēmā. Kamēr jūs viņus sistēmā neesat ielicis, kloni jums peļņu nenesīs un jūsu galdi stāvēs tukši. Tādēļ, jā, tas ir jūsu darbs. Jums ir jāpaskatās, cik jums no sistēmas ir iekrituši kloni vai no arī ir ienācis kāds partneris, ja? Un tad jūs vienkārši pildat savus galdus, skatāties, kas jums ir ātrāk aizpildāms un tādā veidā ejam no līmeņa uz līmeni. Ceturtā vieta mums dod reinvestu. Ko nozīmē reinvestu? Tātad jūs visu laiku saņemsiet šīs izmaksas ceturtajā galdā. Ja, tiklīdz jūsu vieta ienāks ceturtā galdā zem kādas tukšās, kur jums ir vajadzīgs vienalga, vai tā būs cepurīte, vai tas būs jau pēdējais līmenis, ja? Jūs skatāties pēc mārketinga plāna, pirmā vieta jums iedos tik izmaksas, otrā tik, trešā tik, un ceturtā iesiet atkal uz nākošo reinvestu. Ja? Tā kā te paliek jau pavisam interesanti. Nu, lūk, lai saprastu bišku labāk, ja? Šīs te cenas, ja, cik tad kas maksā, ja, tad es iesaku paskatīties, jo kurs tiešām mainās. Ja. Mēs vairāk it kā skatāmies marketing plānā, mums ir USDT, tātad digitālais dolārs, kuru var tātad izvest caur jebkuru maksājumu sistēmu, kur ir tātad Visa karte, ar kur jūs varat iet veikalā un nopirkt visu, ko jums vajag, vai arī bankomātā izņemt skaidru naudu. Ja? Ja kādam tādas sistēmas nav, mēs noteikti palīdzēsim jums viņus sakārtot, iemācīsim, kā pasūtīt karti, ja? Tas nav nekas sarežģīts. Un šeit es arī uzrādīju adresi, kur jūs varat ļoti labi apskatīties tātad šo kursu, jo tas, ko es jums rādīju, viss ir Krievijas rubļos, bet jūs varat paskatīties, cik tas ir USDT, jo marketing plāns mums ir pēc USDT, un pretī, ja jums interesē, cik tas ir eiro vai dolārs vai pauns, jūs vienkārši to ieliekat tātad
sistēmā un apskatieties, cik tas jums maksā. Un neaizmirstiet par pārskaitījuma izmaksām, jo jebkurai maksājuma sistēmai, caur kuru jūs pārskaitāt naudu, ir kaut kādas izmaksas. Ja? Tātad ir jārēķinās, ka ja jūs skaitāt vismaz jau caur divām vai trijām maksājuma sistēmām, ka jums būs jārēķinās no 3 līdz 5 eiro, ja? Kad tās ir izmaksas, bez kurām mēs nu, nekādīgi nevaram. Tieši tāpat kā no, pārskaitot no bankas uz banku, arī bieži ir šīs te izmaksas. Ja? Lai būtu labāk saprotams tiem, kam tiešām nav šīs pieredzes, ja, tad es šeit uztaisīju arī tādu paraudziņu, ja, kad, ja jūs, tad, kad jūs ierakstiet tātad, browserī šo te adresi, jums atverās šāda te lapa, ja, tā saucamā, kur jūs varat apskatīties visas kriptovalūtas pret jebkuru tātad jums nepieciešamo valūtu. Cik tas ir tātad vai nu pret dolāru, vai nu pret eiro, vai nu pret rubli, vai nu pret poundu, tad vienalga, kurā valstī jūs dzīvojat, kas jums interesē. Tātad šeit jūs varat pamainīt valodu, lai jums tas būtu saprotamāk. Šeit jūs izvēlaties jums vēlamo valūtu, ja? Un tad šeit apakšā jūs vienkārši skatāties lodziņu, kur jūs varat ierakstīt. Vai nu tātad, ja jums interesēs USDT, jo pārsvarā marketinga plānā ir USDT, ierakstiet šeit USDT un viņš parādīs pretī jums vēlamo valūtu, no kuras valūtas tad jūs gribat uzzināt, cik jums maksā konkrētais starts tātad projektā vai konkrētais klons, ko jūs gribat nopirkt. Ja? Tādā veidā tas ir ļoti vienkārši apskatāms, ja, cik kas maksā. Savukārt, ja jūs izmantojat iekšējos maksājumus, tad vienkārši sazināties ar cilvēku, kurš jums pārskaita tātad iekšējo naudu, un jūs viņam pārskaitat attiecīgi pret kursa tātad šo te vai nu eiro, vai nu dolāru, vai nu paundu, kas jums kurā mirklī ir nepieciešams. Ja. Tā kā jā, gaidām jūs komandā. Un jauku jums dienu, un nākat un pamēģinat un redzēsiet, cik tas ir ļoti interesanti, un cik tas ir patiesībā vienkārši iegūt papildus ienākumus, ja, tieši no interneta, ja, un tur nav nekas sarežģīta, nevajag no tā baidīties, vienkārši ir jāsāk darīt, un tad, kad jūs ar savu roku visu to izdarīsiet, jums viss paliks ļoti skaidrs. Ja, nākošajā video izstāstīšu par nākošo līmeni, par Bluebox, bet šodien uz redzēšanos un līdz nākošajām tikšanās reizēm.